Re, viss ēters ir te! Tādas lūk ziņas no Kurzemes, bet jau rīt tiks pasniegtas Latgaliešu kultūras balvas Boņuks, kad uzzināsim, kuri 10 no kopumā 30 nominantiem iegūs balvu. Boņuks izceļ tos cilvēkus iniciatīvas un projektus, kas aizvadītajā gadā veikuši nozīmīgu ieguldījumu Latgales kultūrā. Gatavošanās ceremonijai jau ir sākusies, tiek saposta Latgales vēstniecība Gors, un visiem tiem, kas nevarēs būt klātienē, balvu pasniegšana būs iespēja vērot Latvijas televīzijas pirmajā kanālā rīt pulksten 21:05.